Studija ir mans lepnums. Es ļoti lepojos ar mūsu komandu, mūsu treneriem. Šī viena gada laikā mēs esam ieguldījuši milzīgu darbu un tāpēc sasnieguši ļoti labus rezultātus. Mūsu studija ir apmeklējuši vairāk kā 1000 meistari un ieguvuši šeit profesionalitāti un iedvesmu. Velata ir manas dzīves neatliekama daļa. 12. Gadā mēs vērām mazo studiju Katrīnas iela. Un tad neticējies, ka pēc kāda laika mums vērsēs tik liela skaista studija. Es domāju, ka šī pirmā gada laikā ir izdarīts ārkārtīgi daudz. Tas ir fantastisks starts garam interesantam ceļojumam zinību pasaulē. Kāpēc es personīgi gribu strādāt par treneri, jo es esmu cilvēks, kas grib mācīties un grib dalīties savās zināšanās. Es vēlos, lai jebkurš no Latvijas, Baltijas, jebkuras pasaules valsts frizieriem kādreiz atnāk un izbauda to brīnišķīgo auru mūsu Velas studijā un iegūst ļoti augstas profesionālas zināšanas. Мастерам я могу посоветовать со своей стороны не стоять на месте в творческом плане, учиться, развиваться, дарить красоту и эмоции своим дорогим клиентам, быть успешными, быть с нами, быть с Вэллой. Es novēlu visiem kaut reizi iepazīties ar šo satriecošo vietu, studiju Vēla Biķenzāles ielā, atnāk kaut uz vienu semināru, vienkārši varbūt uz iepazīšanas dienām un atklāt kaut ko jaunu un iemīlēties, tā kā es iemīlējos Vēlā.